Lasījums no pravieša Ezehiela grāmatas. Man atklājās Kunga vārds, kas sacīja: Cilvēka dēls, tu dzīvo stūrgalvīgas cilts vidū, kuriem ir acis redzēšanai, bet viņi neredz, un ausis dzirdēšanai, bet viņi nedzird, jo tā ir stūrgalvīga cilts. Tāpēc tu, cilvēka dēls, sagatavo sev piederumus pārceļošanai un pārceļo dienas laikā viņu priekšā. Viņu priekšā tu izceļosi no savas vietas uz citu vietu. Varbūt tad viņi aptvers, ka ir stūrgalvīga cilts. Iznes savas mantas ārā dienas laikā viņu priekšā, it kā ceļinieka mantas, bet pats izceļosi vakarā viņiem redzot, kā mēdz aiziet trimdinieks. Viņu acu priekšā izlauz sev caurumu sienā un izej pa to. Viņiem redzot, liec savas ceļa mantas plecos un izej mīkrēslī. Apsedz savu vaigu un neskaties uz zemi, jo es tevi dodu par zīmi Izraēļa namam. Un es izdarīju, kā Kungs bija man pavēlējis. Savas mantas es dienas laikā iznesu ārā, kā ceļinieka mantas, un vakarā ar rokām izlauzu sev sienā caurumu un mīkrēslī izgāju, uzlicis mantas sev plecos, viņiem redzot. Un rīta agrumā man atklājās Kunga vārds, kas sacīja: Cilvēka dēls, vai Izraēļa nams, šī stūrgalvīgā cilts tev nejautāja, ko tu dari? Pasaki viņiem, tā saka Kungs Dievs. Šis paredzējums attiecas uz valdnieku, kas ir Jeruzālemē, un uz visu Izraēļa namu, kas tajā atrodas. Saki, es esmu jums par zīmi, kā es esmu darījis, tā būs viņiem. Viņi aizies trimdā un gūstā. Un valdnieks, kas ir viņu vidū, liks mantas sev plecos un izies mīkrēslī. Viņi izlauzīs sienā caurumu, lai varētu pa to iziet. Viņš apseks savu vaigu, lai ar acīm neuzlūkotu zemi. Tas ir Dieva vārds. 78. psalms. Neaizmirstiet Kunga lielos darbus. Ļaudis kārdināja un kaitināja visaugsto Dievu un nesargāja viņa likumus. Viņi atkāpās un kļuva nodevīgi kā viņu tēvi, kā greizs stops. Viņi griezās atpakaļ. Uz saviem pakalniem tie noveda viņu līdz dusmām. Un greizsirdība modināja viņā ar saviem elkiem. Dievs to dzirdēja un aizsvilās dusmās. Un par Izraēli ļoti noskaitās. Savu spēku viņš atdeva gūstā un savu krāšņumu ienaidnieka rokās.
savu tautu viņš nodeva zobenam un pret savu mantojumu iedegās niknumā. Neaizmirstiet kunga lielos darbus. Alleluja! Tavs vaigs, lai gaiši atmirds pār tavu kalpu, un savus likumus man māci. Alleluja! Lasījums no Svētā evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs. Tajā laikā Pēteris, piegājis pie Jēzus, jautāja: Kungs, cik reižu man jāpiedod savam brālim, kas grēko pret mani? Vai līdz 7 reizēm? Jēzus viņam atbildēja: Es tev nesaku līdz 7, bet līdz 70 reižu 7. Tāpēc debesu valstība pielīdzinām ķēniņam, kas gribēja norēķināties ar saviem kalpiem. Kad viņš iesāka norēķinu, pie viņa tika atvests kāds, kas bija parādā 10 000 talentu. Tā kā viņam nebija ko samaksāt, kungs pavēlēja viņu pārdot līdz ar sievu un bērniem un visu, kas viņam piederēja, un samaksāt. Tad kalps krita pie zemes un lūdza viņu, sacīdams: Pacieties ar mani, un es tev visu nomaksāšu. Kungs iežēlojās par šo kalpu, palaida viņu brīvu un atlaida arī parādu. Bet šis kalps, izgājis ārā, sastapa vienu no saviem darba biedriem, kas viņam bija 100 denāriju parādā. Un viņš to sagrābis, žņaudza, sacīdams: Atdod, ko esi parādā. Tad viņa biedrs nokritis viņa priekšā, lūdza viņu, sacīdams: Pacieties ar mani, un es tev samaksāšu. Bet viņš nebija ar mieru un gāja un iemeta to cietumā, kamēr tas nenomaksās parādu. Bet viņa darba biedri, redzēdami notikušo, ļoti noskuma un aizgāja un pastāstīja savam kungam visu, kas bija noticis. Tad viņa kungs pasauca viņu un tam sacīja: Nekrietnais kalps, es tev atlaidu visu parādu, jo tu man lūdzi. Vai arī tev nevajadzēja apžēloties par savu darba biedru, kā es par tevi apžēlojos? Un viņa kungs sadusmojās un nodeva viņu mocītājiem, kamēr viņš nebūs atdevis visu parādu. Tā arī mans debesu Tēvs jums darīs, ja jūs ik viens no sirds nepiedosiet savam brālim. Kad Jēzus pabeidza šos vārdus, viņš aizgāja projām no Galilejas un nonāca Jūdejas robežās aiz Jordānas. Tas ir kunga vārds. Nekrietnais kalps, es tev atlaidu visu parādu, jo tu man lūdzi. Vai arī tev nevajadzēja apžēloties par savu darbinieku, kā es par tevi apžēlojos?
Manas pārdomas šodien raistījās par šo rakstu vietu. Un ne tik vien par piedošanu savam tuvākajam, jo to mēs visi esam dzirdējuši, ka ir jāpiedod. Bet manas domas raisījās dziļāk par piedošanu sev pašam, jo Dievs nav ļāvis tiesāt nevienu savu tuvāko, bet pat sevi pašu. Un to es uzzināju samērā nesen, Marijas skolā. Jā, es nezināju, ka sevi nevajag šaustīt, tiesāt. Dievs taču man visu ir piedevis. Viņš ir atlaidis visu manu parādu. Un viņš man nav devis tiesības sevi tiesāt un sevi šaustīt. Tas nenozīmē daru, ko gribu. Tas nozīmē izdarīju, nožēloju, atdevu Dievam un eju tālāk. Un grēka vairs nav. Nav atgriešanās domās, nav šaustīšanas, nav vainas apziņas, sevis vainošanas, dienām, nedēļām, mēnešiem, gadiem. Dievs mums nav devis tiesības tiesāt pat sevi. Kur vēl savu tuvāko? Pat sevi. Jo viņš mums ir atlaidis visu parādu. Dievs mums māca būt žēlsirdīgiem arī pret sevi. Un mīlēt sevi, cienīt sevi. Ir taču teikts, mīli sev tuvāko kā sevi pašu. Bet ja tu sevi nemīli, ja tu sevi nosodi, tiesā, tad kā tu vari mīlēt savu tuvāko? Piedot visiem visu un piedot arī sev visu. Tas ir tas, uz ko mūs aicina Dievs. Visu tiesāšanu, visu tiesu atstāt Dieva rokās. Vienalga, cik daudz, cik dziļi kāds būtu mūs sāpinājis. Kad ir kāds ļoti sāpīgs pārdarījums, tad es parasti saku, kā Jēzus pie krusta. Piedod viņiem, jo viņi nezina, ko dara. Jo es neticu, ka kāds gribētu sāpināt speciāli. Es tam neticu. Viņš pats ir ievainots tad. Viņš tiešām tajā brīdī nezina, ko dara. Tāpēc es atlaižu viņam šo parādu. Piedod, Tēvs. Piedod viņam, jo viņš nezina, ko viņš dara. Šie vārdi palīdz piedot arī tad, kad ļoti sāp. Lai slavēts Jēzus Kristus. Ņemt savas mantas un izceļot. Tik zīmīgi, ka šī rakstu vieta tiek lasīta tagad, kad mūsu tautas kristieši, katoļi, ir devušies ceļā uz Aglonu, kā zīme visai tautai. Lūk, mēs paklausījām kungu un ejam. Izceļojam no savas vecās dzīves, no saviem ieradumiem. Man bija tā žēlastība iet sveceļojumā, kas iet gar valsts robežu. Pāris dienas es gāju lūdzoties par savu valsti, par savu tautu, protams arī savos un savas ģimenes nodomos. Bet ceļā mums bija kāds interesants kurioss. Pie mums piebrauca robežsardzes mašīna, un robežsardze jautāja, no kurienes jūs uzradāties. Mēs jūs nevarējām redzēt radarā, jūs vienkārši pēkšņi uzradāties. Un mēs jokojot teicām, ka mēs nokritām no debesīm un uz turieni arī ejam un aiziesim uz debesīm. Bet pēc tam ejot, es pie sevis domāju, bet tā taču ir patiesība. Mēs esam nākuši no debesīm un uz turieni arī aiziesim. Robežsardze tad tik nosmaidīja un novēlēja mums laimīgu ceļu. Mēs gājām un lūdzāmies. Tā ir ļoti skaista liecība līdz cilvēkiem, apkārtējiem cilvēkiem. Un mēs lūdzāmies par vietām, mēs lūdzāmies par dažādiem ciematiņiem, arī par apgarām gājošiem cilvēkiem. Un tā ir skaista liecība cilvēkiem un viela pārdomām, ka ticīgā tauta seko Kristum.
Un evaņģēlijā šodien atkal runa par piedošanu. Tātad piedošana tā ir tik būtiska un nepieciešama, ka mums ir jābūt žēlsirdīgiem un piedodošiem. Tēvs, dod žēlastību saskatīt, kur manā sirdī vēl mājo nepiedošana, dod gudrību un mieru sirdī piedot visiem cilvēkiem un dod žēlastību piedot un lūgt piedošanu. Amen.